Re, viss ēters ir te! Šobrīd mēs esam sazinājušies ar Rīgas mēru Nīlu Ušakovu. Labrīt! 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 Ušakov, kungs, tikko Kaspars Gerhards pirms burtiski 20 minūtēm mūsu ēterā paziņoja, ka viņš rosinās Rīgas domes vadības atlaišanu, un šis likumprojekts ir tapis Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, nonāks valdībā un pie pozitīva valdības lēmuma par to varētu spriest arī Saeima. Jūsu komentārs? Labrīt. Šajā situācijā pirmkārt mēs atceros ministrā teikto, ka attiecība uz Rīgas domu tiks pieņemta tiesiskie lēmumi. Un ja mēs runājam par tiesiskiem lēmumiem, tad manuprāt tiesiskie lēmumi netiek pieņemti kā kādu partijas kongresa rezultāts lēmums. Tas ir viens un otrais. Ja mēs runājam par tiesiskiem lēmumiem, tad arī ir tāds aspekts, ka vienlīdzība un taisnīgums un šajā situācijā, ka var teoretiskā pasaulē apspriest Rīgas domas atlaišanu situācijā, kad mums ir Jūrmalas pašvaldība, Ventspils pašvaldība vai, piemēram, Daugavpils pašvaldība. Bet ministra profesionalitāte vienmēr bija augsta līmenī, un šajā situācijā skaitīsimies, ko viņš darīs. Tas, uz ko norāda Gerhards, ir tas, ka vairākas reizes jau ir tikuši identificēti pārkāpumi un problēmas Rīgas pašvaldības uzņēmumos, un šis esot kārtējais gadījums, kas arī dod to tiesisko pamatu šādu likumprojektu uzbūvēt, kā saka, un dot apstiprināšanai. Tiesiskā viedokļa es godīgi pateikšu, es neredzu, ka tas būtu iespējams, un vienlaicīgi gribētu atzīmēt, ka tiesiskā pieeja nozīmē arī taisnīgu un vienlīdzīgu pieeju. Un, ja mēs runājam par Rīgas pašvaldību, tad ir jautājums, kādā veidā var runāt par Rīgu. Tajā laika, kad ir mums atsevišķi jautājums, cik mēs visi atcerāmies no mēdiem ar to pašu Jūrmalu, Ventspili vai Daugavpili. Jā, es vēl, Ušakov kungs, vēlamies jautāt par to, ka šodien pulksteni 10. Jūs kolēģis Rīgas vicemērs Andris Amerikas ir sasaucis preses brīfingu. Vai jūs zinat, par ko viņš runās? Nu, es domāju, ka 10. No rīta preses brīfinga viņš pats arī varēs pateikt. Vai viņš jums ir teicis, par ko viņš stāstīs? Nu, man grūti būtu komentēt trešo cilvēku preses brīfingu spiedudēt tiešām. Bet jūs tātad esat pārliecināts, ka Rīgas doma šobrīd nevar atlaist? Vēlreiz piedodiet. Jūs esat pārliecināts, vai pareizi saprotam, ka Rīgas doma šobrīd nevar atlaist? Likums to neatļā. Vēlreiz, es paļaujos uz to, ka Latvija ir tiesiska valsti, kur likuma normas tiek piemērotas taisnīga ceļa, vienlīdzīga ceļa, un ja, piemēram, kādam tiek piemērots sods vai tiek apspriests par kaut kādu soda piemērošanu, tad tādi paši sodi pie tādiem pašiem apstākļiem tiek piemēroti arī citiem bez izņēmumiem. Tas ir viens un otrais. Vēl vienreiz, es pirmo reizi mūža, neatkarībā no situācijas, es dzirdu, ka kāds ministrs varētu pieņemt tiesisko lēmumu, kur par pamatu ir partijas kongresa rezolūcija. Nu, tas arī ir ārpus mazliet demokratiskas iekarsts. Bet, nu, labi, redzēsim to, ka laikam. Kā jūs rīkosieties tālāk? Nu, atkal atbilstoši Latvijas Republikas likumiem ir paredzēta virkne norma ar apstrīdēšanu. Ja kaut kāda veida šī norma tālāk aizies, bet, nu, redzēsim. Tātad apstrīdēsiet šo lēmumu? Es domāju, ka, manuprāt, priekšā visiem ir arī rūpīgs juridiskais ceļš, kuru vajadzētu pārbaudīt katra gatavota lēmuma projekta tiesiskumu.